vieglāk prokrastinēt nekā ķerties tam klāt. Kas te notiek? Labrīt! Nu, labrīt, es nezinu, kā man ies, un bez mikrofona, jo šodien Florence ir ar mani mājās, un Florencei sāp arī zobi. Tā kā redzēsim, kā mums ies ar visu. Bet gari es nevēlos runāt, es vēlos vienkārši pastāstīt jaunāko un aktuālāko, jo liekas sen esmu šeit bijusi, un ir šis tas stāstāms. Pirmais, par ko es gribu šodien parunāt, ir bildes un pēdējo darbu nodošanas. Beidzot esmu nodevis pēdējos darbus, lai gan es vakar naktī atcerējos. Kas vienu video aizmirsu. Prasīju veselu mēnesi saņemties vienkārši pieķerties šim te pēdējiem darbiem, tikai tāpēc, ka materiāls ir tieši tik daudz, un tas, lai strādāt ar tik daudz materiāla, tas paņems daudz laika, tur vajag daudz iedziļināties detaļas, viss. Un tāpēc ir vieglāk prokrastinēt nekā ķerties tam klāt. Kas te notiek? Tu arī noteikti zini šo te sajūtu, tāpēc mans ieteikums es sāku ar tieši to video editēšanu, kas ir visīsākie, visvienkāršākie, kurus zinu, ka man paņems vismazāk laika. Un tādējādi tu lēnām iesildies, lai ķertos klāt arī tiem lielajiem. Komunikācija runājot ar šiem te brandiem un darba nodošanu. Ir jārēķinās, ir liela uzņēmuma, kas vispār es nodevu darbus un tā arī nav atbildējuši. Es rakstīju vēlreiz. Ir brandi, kas atbild uzreiz un komunikācija ir viegla. Es gaidu, es uzrakstīju vēlreiz un tagad es domāju, vai rakstīt trešo reizi vai nerakstīt trešo reizi. Es esmu nodevusi veselu materiālu, man ir viņu produktu. Mēs vienkārši neesam nonākuši līdz atbildēm. Man neviens nav atbildējis. Manuprāt, tas materiāls, tāpat kā mans ēpasts, nav nonācis līdz konkrētajiem cilvēkiem, līdz kuriem tam ir jānonāk. Vēl, kas es esmu izgājusi veselu lekciju kursu 10 stundas. Un es to visu atrodu bez maksas. Es esmu tik daudz bezmaksas webinārus un visādas lekcijas noskatījusies, noklausījusies par Instagram mārketingu, par editēšanu, par visu. Ka man pietiek, man ir līdz augšai, man pietiek, es vairs nespēju uz to informāciju ieraugu un nelabmētas. Es šķiet esmu izgājusi visu, ar noteikti varu padalīties. Es skatījos Sāras Rozenborgas video lekciju un pievienojos viņas communityiem. Viņai ir bezmaksas 10 stundu apmācības par visu to, ko es jums šeit stāstu, par visu savu ceļu, kas tikai man apstiprināja to, ka tātad es esmu, kas daru pareizi. Es ir jāturpina darīt. Ļoti daudz labu atziņu. Izmantojiet šo te iespēju pievienoties Sāras communityiem, ja tieši interesē šis te satura veidošana. Un noteikti iesaku arī piesakot Instagramā Sindijai, arī Sindija Zariņa liek ļoti fokusēt uz UGC un satura veidošanu, dažādas padomas un ieteikumus, kas arī ļoti noderīgi, tīpaši, ja tevi interesē šī te joma. Šodien nolēmu uzkrāsoties, es krāsojos tiešām reizi gadā. Laikam pienāca tā diena, ka gribējās vienkārši uzkrāsoties. Tur vēl ir rakstīts vērtiņi. Parādi, es gribu. Jauns portfolio, jā. No šīm te lekcijām bija iedvesma atkal uzlabot šo te portfolio, veidot viņu strukturēt mazliet citādāku. Jo, taisot jauno portfolio, es varu izvērtēt iepriekšējās portfolio analītikas, kur ir skaidri un gaiši redzams uzņēmuma pavadītais laiks tavā portfolio. Gan katrā slaidā, gan ļoti detalizēti. Un pēc interesantākais, ka principā visi kā viens manu portfolio apskatījās 7 sekundes. Tas ir ilgums, ko viņi pavadīja manā prezentācijā. 7 sekundes. Tad, kurš veido savu portfolio, tev ir 7 sekundes, lai radītu par sevi iespaidu. 7 sekundes. Un tieši tādēļ es šobrīd taisu portfolio, kas būs nevis prezentācijām. Tā viena gara lapa, līdz ar to viņiem nav jāklikšķina cauri un jāgarlaikojas klikšķinot, bet viņi vienā garā lapā uzreiz redz visu
ko viņi grib redzēt, pavada savus 7 sekundes tur un saprot, jā vai nē. Tieši tik elementāri. Vēl viena, man ir tēva bante, vēl viena forša lieta. Jā. Nododot beidzot pēdējos arī darbus un materiālus, es varu beidzot iztīrīt telefonu, jo viņš ir pilns līdz malām un man arī iebis kaut ko dzēst ārā, tāpēc viens tips no manis vieglāk ir izdzēst aplikācijas un ielādēt no jauna, nekā dzēst failus neatgriezeniski. Nestāstiet lūdzu man par maksas mākoņu atmiņām, jo es uzaugu pirātisma laikā un es nespēju maksāt par to, ka kādā krātuvē stāv man faili. Katram ir jāatrod šis savs ceļš. Arī šajās pašās lekcijās pie Sāras arī viņa runā par ārējiem cietiem diskiem, kas ir ļoti svarīgi un būtiski. Ne viss ir mūsu telefonā, strādājam arī ar dažādu tehniku un ne viss var un vajag saglabāt telefonā. Vēl viena lieta, ar ko es gribēju padalīties, ir vakarā 10. vakarā saņēmu e-pastu. Ļoti nopriecājos par šo te e-pastu, jo tas bija sadarbības piedāvājums no brenda. Un man likās, wow, e-pasts pats ir ieripojis manā vēstuļu kastītē. Pētīju Instagramā, papētīju mājaslapu, likās labs uzņēmums. Varētu mēģināt, kāpēc ne. Un, protams, mīļie draugi, pirms mēs vispār atbildām, paprasīju ChatGPT, lai viņš man pastāsta par šo te brendu. To es daru diezgan bieži, kad man atnāk aizdomīgas vēstules. Un, ChatGPT izpēta, iziet cauri visam internetam un atroda daudzās sūdzību lapās sūdzības par šo, ka pirmā gadījuma nodarbojas ar skēmu, tieši piedāvājot UGC piedāvājumus. Tas uzreiz bija tāds, diemžēl, bet tieši tāpēc ir jābūt uzmanīgiem, jāpārbauda. Vienmēr izmantojiet internetu plašums un ņemiet visu to piedāvājumu un izmantojiet savā labā. Skrējas, atdzīvināju beidzot arī Instagram profilu, kur es neko nebiju darījusi, jo es, ja godīgi, mazliet pazaudēju jēgu šim te Instagram profilam tieši manai šeit satura veidošanai, un vēl viens portfolio, kas ir Instagramā, un uzturēt vēl vienu portfolio priekš manis saumi vika pa laikam mainās, ir ļoti sarežģīti, gribās tā kā visu laiku tur kaut ko uzlabot. Portfolio tu vari uzlabot, tad Instagram profilu ir ļoti grūti uzlabot. Tev ir vai nu jāatdzēš tad viss iepriekšējais ārā un jāliek no jauna viss, un tā ir tāda ņemšanās. Tā kā pēc pēdējā video, wow, paldies! Atgriezeniskā saite bija brīnišķīga. Es tā kā ļoti priecājos ar jums par to parunāt, un es priecājos, ka izliekot sevi šeit publiskajā telpā, tas tiešām atmaksājas, un jūs klausāties, un jūs ne tikai klausāties, jūs ieklausāties, un jums tas arī acīm redzot noder. Tā kā paldies, mīļš, paldies! Tiešām ļoti novērtēju katru ziņu, katru klikšķi, katru kustību. Tas, laikam, arī bija viss šajai reizei. Noteikti tiksimies, kad es būšu visu izsūtījusi savus nākamos 3 e-pastus. Jā, tā kā tiekamies. Man ir jābauda mana garā ikdiena. Pilnlaika darbs ir šis. Tas noteikti nav šis. Jo arī šis ir visbrīnišķīgākais darbs pasaulē. Tā kā. Un ar to pilnīgi pietiek. Ar to pilnīgi pietiek. Es editēju naktīs. Tad, kad mazais cilvēks guļ, maksimums 2 stundas dienā. Esam forša diena. Tikamies kādā citā reizē. Jau varbūt uz mazāku pļāpu, bet varbūt vairāk paņemšu jūs līdzi. Plāni ir ļoti daudz un lieli. Man ir tikai 2 rokas, un tās pašas ir visu laiku aizņemtas. Tā kā ir grūti brīžiem, kad tās idejas nāk tik daudz, nosēdēt vienkārši malā un neko nedarīt, bet laikā es saprotu, ka mans bērns ir maziņš tikai tik maz posmiņu, un tāpēc es esmu vairāk šeit.
Tāpēc es arī priecājos, ka es pati varu regulēt šos te darbus. Cik es daru, ko es daru un vai nedaru. Vai ne? Tā kā jā, peace.